Vispār. Par laika apstākļiem runājot, tev sanāk, nu, var teikt, katru dienu būt pie arēnas. Kāda tā gaisotne, cik daudz varbūt laika apstākļi ir? Paradoksāli, tur pie ledes ir vēl karstāk nekā dažkārt šķiet mājās, jo skaties uz tablo un uz laiku un uz rezultātu. Un šķiet, kāpēc viņš valkās vai arī kāpēc tik ātri skrien, kad nocīšķās situācijas, kad vajag atspēlēties. Bet šodien, nu, šodien Latvijai viss sāksies jau diezgan agri 12:20 Slovākija pret Norvēģi. Un, kā zini, varbūt jau pēcpusdienā Latvijai sāksies darba diena. Sāksies brīvdiena, nu relatīva brīvdiena, bet jebkurā gadījumā spēli vai aizvadīt. Spēli vakarā un katrā ziņā viss mūsu pašu rokās, bet laika sāka laikam tie gan nav mūsu rokās. Jūsu rokās ir kā Par to kāda situācija šorīt, tad šīs rīts saulains un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no +4 līdz +6 grādiem, bet vietām Kurzemes piekrastē pat laban gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegusi +8 līdz +10 grādus, un vietām galējos valsts austrumos +10 līdz +11. Valdošais lēns vējš. Arī dienā saglabāsies lēns vējš, diena lielākoties būs saulaina, tomēr pēcpusdienā un vakarpusē atsevišķi gubu mākoņu vietām Kurzemē, tāpat arī valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē un centrālajā daļā var atnest īslaicīgu lietu. Bet diena būs vasarīgi silta, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs +20 līdz +24 grādi.